Autors viestures klimps. Skatīsimies putni. Gribi piedalīties, Larī? Nē. Viestures klimpiņš. Dzīves 1937. Gada pēc speciālitāte zoologs 1961. Gada beidz pēču stučkas Latvijas valsts universitātes bioloģijas fakultāte strādā Latvijas PSRS zinātņu akadēmijas bioloģijas institūta ornitoloģijas laboratorija par vecāko inženieri putnu fotografēšana ir viņa aizraušanās jau daudzus gadus tai tiek veltīts viss brīvais laiks. Viestures klimpiņš born in 1937, zoologist in 1961, he graduated Peter Stočka, Latvijas State University Faculty of Biology. He works as a senior engineer at the Ornithological Laboratory of Institute for Biology of the Latvia SSR Academy of Science in addition to his work, he is keen on taking pictures of birds and all his spare time is devoted to do it. Tu arī gribi lasīt? Latvijas putni, birds of Latvia, ptici Latvija. Ну, вроде здесь лес. Меш талак. Саворец. Аримеш. Ну. Это смысл. Рогайная из тукурс. Талак. Рипутнус, лайком, таспац. Sāks. Un tas ir againais lukurs. Nā. Vienas čiki. Kāds smukiņš. Tātad. Cekulainais lukurs. Slēkam ar tas pats. Olas. Lielais dumpis. Brīnišķīgs putns. Tas ir mums mazais dumps. Laks. Zivju gārnis. Baltais starts. White start. Black star. Malnais starts. Mute swan. Paugurknābju gulbis. Tas mums ir meža pīle. Ļoti skaista. Meža pīle. Malārt. Prīkšķe garganais. Prīkšķes līksta nestav garganai. Meža pīles. Tā viņas arī. Azars. Leita. Eks. Platknābi šoveler. Brūn kaklis. Bočhārta.
sincera, c'è colpire. C'è colpire, smasoli, che cosa smasoli? Non c'è colpire. Svera polivanox brain shake spots sparrow hawk when on brain shake visto vanox pelo clients niedrly. Measurebe madness Rubenis das muss ich zeres masus masais ormonitis. Ūdens vistiņas mazulis, mazais ormanītis, tikai citā krāsā. Ūdens vistiņa. Parastais šņibītis. Brīnišķīgi. Tas ir parastā šņibīša liksta. Tas ir laucis. Upestārtiņš. Ķīvītes liksta. Upestārtiņa mazuļi. Ķīvīte. Jūrašagata. Jūrašagats liksta. Gūkatnis, gūkatnis. Melnā puskuitala. Melnās puskuitalas liksta. Mērka ziņas mazulis. Paļāvas tibīte. Mērka ziņa. Mazais ķīris. Lielais ķīris. Kajaks, lielie zirīņi, sudrabkājas, melnais zirīņš. Tālāk 74 upes zirīņš. Mazais ziriņš, jūras ziriņš, mazā ziriņa mazuļi. Sārtais pelikāns, protams, kaut kur tam man tas, protams, mešs, tai ir upe. Un šeit ir tas sārtais pelikāns. Smuks bez gala. Pilnā krāšanā. Vien tālāk, tas ir lauku balodis, parastā ūbele, lauku baložu liksta un pats
com balotes. Se lá o cubaloja mazuli. Tá aqui. Zagozans. Ja tur ir labi saskatāms. Vai gan jau šeit ir tas zagozans. Pilnā krošanā. Tas ir mežs, kur laikam tie putni dzīvo. Tā, dzeguzants. Dzeguzants sarkanā liksta. Dzeguzants paliekā mušķērā ir liksta. Apakšā mums. Te mums ir vēl viens putns. Ar tas pats cekušāns. Oh, hūpīķis. Bēdīgs, launais hūpīķis. Mukiņš. Tas ir arī hūpīķis. Tas ir mežs, kurā viņš dzīvo. Vai arī uzturās. Oh, skaistas acis. Ausēnā pūce. Brīnišķīgs kadrs. Tāds viņš laikam maziņš ir. Tādi viņi visi izstās. Bikšainais apaugs. Ausēnā pūce. Bikšainais apaugs. Ausainās pūtas mazulis. Tas te vai tad? Nē, ausainais pūtas mazulis. Šitas te. Bikšainais apaugs. Ausainā pūtas un tas ir bikšainais apaugs. Jā. Tas ir ausainās pūtas mazulis. Redz, cik skaists īsti var vīksta. Brīnišķīgi, skaists meža pūce. Tad tas ir kas? Tas ir svīra. Tas ir zīvi dzenīts. Nē, tie ir mežs un tas ir zīvi dzenīts. Mēs smiešu putniņš. Kazara. Tāds viņš izstās mēram. Tas slavnais dižraibais dzenis, ko kā sēšu. Tā. Tas ir tītiņš. Varētu reizāk savu teripa tiltiņu. Dižraibais dzenis, kad kā kokā, ka tas ir tas koks, kurā viņi visi dzīvo. Tāpēc būtu. Tas ir mežs, kurā putni uzturās. Vidējais dzenis. Mazais dzenis. Ceturtā labs būs bezdilīga. Baltā cieleviņa, koku čepste, celtinā cielā koku čepste sliksta, brūnā čaksta, lielā šakstes, maistrasts, nezinu, maistrasts, nezinu. Ko vārnis sēž? Kraukļi visi. Žogatas mazulis.
Crocles. Силис. А что ты в темноте сидишь здесь? Что тебе делать на темноте? Ладно. Ну за закрой же окно. Ситастас. Что? Наш. Как тебе я? Утен страст. Недрострост, дарсакнаутис, лаукстука плетайкнаутис, пелайкаитс, свитеранескнаутис, армазули, сартаспац, церука плетайкнаутис, Sirgašais knautis, zeltgalvītis, svirilītis, paceplītis, paceplīši mazliet. Melnais mušķērais, karastīts līkste, karastīts. Ite. Tā luks tu čakstīte. Tāds skaists mešs. Zilrīklīte. Sarkana rīklīte. Pilnā krāšņā. Malnais mežastrasts ar bērniem. Ziedātais strasts, plukšķis. Kā tā mūža vat tāk celi dēļ galvē sidēt na nās? A začiem u tie ledus kapie tad saltējums sajīt? Mēža zīlītas, kura zīlītas. Ja u tie sprasu, vai tāpēc saltējums ledus kapie? Cepu zīlītas, nezinu, man tas neinteresē. Nu kā tā nāc, man tas nāc? Nu a začiem tu ledus kapie? Nu kā, začiem tu ievo vatās, kā es esi nepīkājies? Zilzīlītas. Jā, nečo dēļ. Zilzīlīte. Somzīlītas. Zilnītas. Zīmļu šupīte. Šupīte. Mama, šo tu esi rāk? Čo, kādā tiem no, konečno, nevidno, nekākīt būdētīs. A kādā? Svetlo? Meš. Šupīti, kaņepītis, dadzīši. Sarkankrūtītis, dzeltenās tērestas, sarkankrūtītis un sarkankrūtīši. Dzeltenās tērestas, mazais vilpītis un parastais ķītis. Mums ir dišknābis, sasvak
Хорошо, снимаю.